Re, viss ēters ir te! Latvijas sabiedrība ir parādījusi, ka kopā esam spēks. Mēs spējam palīdzēt grūtā brīdī nonākušajiem Ukrainas iedzīvotājiem. Bet, lai palīdzētu cilvēkiem no Ukrainas vieglāk iegūt apģērbu, apavus, mēbeles, sadzīves tehniku, bērnu preces, arī citas lietas, kas ir nepieciešamas iedzīves veidošanai Latvijā. Un tiem, kuri vēl šīs lietas ziedot, kustība grib palīdzēt bēgļiem, kopā ar labdarības organizācijām ir izveidojusi karti, www.palīdzībaskarte.lv. Un par visu plašāk mēs šorīt vaicāsim kustības gribu palīdzēt bēgļiem valdes loceklei Lindai Jākobsonai. Labrīt! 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 Paldies, ka šorīt pievienojaties mums uz sarunu. Šobrīd labdarības organizācija kartē pieejama informācija par vairāk nekā 65 vietām visā Latvijā, kur pieejama dažāda veida palīdzība. Sarunas laikā lūkšu arī kolēģiem parādīt šo karti, apskatīt, kas tur ir. Ko šī karta pēc būtības, kā jūs teiktu, rāda un kā tajā visvieglāk orientēties? Kā jūs jau minējāt, šīs kartas galvenā ideja un doma bija tieši tāda – palīdzēt cilvēkiem, kuri vēlas ziedot lietas, visdažādākās lietas, tas ir gan apģērbs, gan apavi, gan sadzīves priekšmeti, gan iespējams arī mēbeles, bērnu lietas, norientēties, kur ir tuvākais punkts, kurā tieši šādas lietas pieņem. Un no otras puses arī cilvēkiem, kuriem šīs lietas ir ļoti nepieciešamas, šobrīd tās visvieglāk arī atrast. Jo šajā kartē par katru punktu ir atrodama informācija, gan kur tieši tas atrodas, un uzklikšķinot uz tā var atrast arī maršrutu, kā uz to nonāk. Tāpat arī darba laiks ir norādīts, vai nepieciešams iepriekš pieteikties. Un tāpat arī cita informācija, kas palīdzēs cilvēkiem norientēties. Jāsaka, šajā kartē šobrīd nu, jau ir vairāk nekā 80 punktu, un es diezgan droši varu teikt, ka līdz vakaram būs jau 100. Tāpēc, ka labdarības organizācijas ir spējušas savā starpā vienoties un ar mērķi atbalstīt Ukrainas civiliedzīvotājus, kas ir ieradušies šeit, un vienoties par šādas kartas izveidu. Man arī jāsaka liels paldies, ka labdarības organizācijas ir uzticējušās, grib palīdzēt bēgļiem šādu uzdevumu veikšanā. Un man arī jāsaka arī liels paldies Deliverty komandai, kas izveidojās TechChill Hackathonā, kas arī notika pilnīgi, jāsaka, ļoti pēkšņi šī sadarbība vienkārši izveidojās ar visām pusēm. Un nedēļas laikā šāda karta bija tapusi. Jāsaka, ka karta vēl pagaidām ir tikai latviešu valodā, bet tas ir tāpēc, ka mēs šobrīd vēl apzinām visas organizācijas, bet es ceru, ka nu jau šīs nedēļas nogulē vai vissliktākajā gadījumā nākamās nedēļas sākumā tā būs pieejama arī ukraiņu valodā, pateicoties tildē, kur nodrošina šo tulkojumu. Jā, jo skaidrs, ka tieši ukraiņu valoda arī ļoti būtiska, lai šī karta būtu, lai ukraiņu bēgļi paši arī varētu noskaidrot šo būtisko informāciju par to, kādas lietas, kur ir pieejamas. Sakiet, no apkopotās informācijas, vai šobrīd var secināt, kas ir tās lietas, kas joprojām ir ļoti vajadzīgas ukraiņas bēgļiem? Es teiktu, ka tas atšķiras no tā, kurā brīdī cilvēks ir ieradies. Tikko kā viņš ierodas, vislielākā interese ir par apģērbu un apaviem. Nu, šobrīd ārā ir augsts laiks, bet pagājušajā nedēļā jau palika siltāks. Un cilvēkiem, kas ir ieradušies šeit ar vienu somu, kurā iespējams ir bijušas ārkārtīgi maz drēbes, tad šis jautājums ir bijis ļoti aktuāls gan pieaugušajiem, gan pusaudžiem, bērniem. Un pavasara drēbes noteikti būs tas viena liela aktualitāte. Otra liela aktualitāte, kā mēs arī zinām, ir sākusies skola, kancelējas preces, dažādas arī ir aktualitāte. Bet tagad mēs redzam, ka cilvēkiem, kas nu jau ir kādu brīdi šeit, parādās ar vien vairāk sadzīves tehnikas, ja tā varētu teikt, arī ļoti liela interese pēc velosipēdiem. Un šeit mēs varam teikt lielu paldies organizācijām, kas arī apkopošot informāciju par pieejamiem velosipēdiem, cilvēkiem, kas dāvina tos, un arī cilvēkiem, kas tos palīdz salabot un nodot tālāk. Tā kā interese ir visdažādākā. Tāpat arī, protams, bērnu lietas, ārkārtīgi daudz visdažādākās lietas, kas ir saistītas ar bērniem, jo, kā mēs zinām, ļoti, ļoti daudz bērnu ierodas Latvijā, dažādos vecumos. www.palīdzībaskarte.lv ir šī vieta, kur vienkopus var atkopot iegūt informāciju. Jūs minējāt jau vairāk 80 vietas, šīs vietas skaits joprojām papildinās. Un, jā, nu, gaidām, kad šī vieta būs pieejama arī ukraiņu, krievu un angļu valodās. Paldies šorīt par sarunu. Lielas paldies jums. Paldies. Organizācijas gribu palīdzēt bēgļiem valdes locekle Linda Jākobsone šorīt pievienojas mums.